Mēs vispār dzīvojam visi klusiņām, līdz mēs saņemam kriminālu lietu savulaik, tas bija pasien jau. Un kad mēs ieraudzījām, ka līdz tam nekas darīts nebija, mēs sapratām, ka vienīgais, ka mēs varam parādīt to pāriem cilvēkiem un iespējams tas arī līdzies kam arī citām. Tāpēc mums nav ko slēpt. Protams, ka šis noziegums ir tik smags un nenormāli, anormāli izskrit vispār no vispārēj, kas notika Latvijā un tuvāk Eiropā, ka debašu runa bija diezgan gara. Bet te debašu runa mums bija aizliegts runāt par svarīgākam lietam. Tas ir mūsu meitas cits navas celonis, ne tas, kas ir tani viņu dokumentos, ja, ko apliecina arī speciāls viedoklis labāka laika, vienu no labākiem Latvijas ekspertā. Bērziņa, ka mūsu meita bija nosmacēta, nu un viss, kas aizsa ar to, ka mūsu meita bija tu sadistiski izvaroti pirms tam. Izmeklētāji veic ekspertīzi tikai uz vienu priekšmetu, kaut gan ir izņemti vairāk kā 20 priekšmetu, 28 ir izņemti, bet ekspertīze veikta tikai uz viena. Un nav veiktas ekspertīzes uz līķa apģērba, uz sieviešu saplēstām apakšbiksītēm, uz vīriešu apakšbiksēm, tas nebija darīts. Un tāpēc arī šo rezultātu lietā nav, bet mēs domājam, ka tur būtu rezultāti, kas pierādītu izvarošanu, bet, diemžēl, izmeklētāji to nezdarīja. Bija veiktas tikai dažas ekspertīzes vispār. Jā, tātad pat nebija pirstu nospiedumu noņemšanas, jā, pat tik elementāra nekā nebija. Jā. Bija novadīts asins grupas analīze. Jā, uz vienu priekšmetu viena noteikta asins grupa un viss. Tas ir viss. Un DNS ekspertīze uz šortiem, kas bija mugurā noziedzniekam. Un tur noteica upura asinis, to noteica. Bet vairāk neviens priekšmets, kas bija klāts ar asinīm, nebija pārbaudīts. Ekspertīžu nebija kā tādu. Tas bija vispār viss, kas principā vispār neparadā, kas tur varētu notikt. Tur varētu būt traslogiskas ekspertīzes. Tas drēbes bija plēstas vai bija griestas ar nāzi, jo tu redzams, ka sievietei stringu sagriez dzimu organu ar nāzi. Ja? Tas pats ar ligingos, ja? Sagriez ar nāzi. Nebija nevedīt neviena ekspertīze, kas tu parādītu. Tieši tāpēc mēs nevaram teikt, ka sākuma nebija. Tagad arī nav. Tiesa noformulēja to tā, ka šī tiesa nodarbojas, viņa negrib nodarbojas nekā ar ko, kas izkrīt no šī apsūdzības. Jā, tad tie apsūdzība bija tāda, vispārējais tiesu neskar, vispār tas nav tiesas darīšanas. Tiesa ar to negrib nodarbojas tikai to, kas ir apsūdzība. Tad nav tā kā acim redzami, jebkurš no mums saprotas, kas tur noticis, jā, tas tā nav. Tieši tāpēc tiesa nodarbojas šo lietu. Bet tiesa ir mehanismi, ja par šajā līmenī tiesa ir mehanismi. Tā var atgriezt pirmās instances tiesa, lai beidzot izmeklētu cik svarīgu, briesmīgu noziegumu. Kas prokuroram tas šķiet liederīgi? Ar kādam lietam tad viņš nodarbojas? Kas viņam ir liederīgs? Ja noziegumu tik briesmīgu izmeklēšanai, viņam liederīgi nav. Noraidīts viss ekspertīzes, jūs nevarat iedomāties sev, noraidīts pilnīgi viss. Pat runājot par tehniskiem ekspertīzēm, netika pārbaudīts ne telefons, netika ņemta izdruka, mums viss bija aizliegts. Ja? Mums ir tik daudz dokumentu, kur mums aizliegts, jo mēs tas zinām, mēs saprotam, ka jāizpēt. Ja? Aizliegts pilnīgi viss. Datori nav izmeklēti. Nav skatīts, kas ir iekšā. Tas ir nenormāls. Nezinu, kas ir strādā.